Re! Viss ēters ir te! Saeimas atbildīgā komisija atbalsta iepakojumu depozīta sistēmas ieviešanu no 22. Gada 1. Februāra. Par šādas sistēmas ieviešanu Latvijā spriests un diskutēts 20 gadus. Grozījuma pieņemšana iepakojuma likumā tuvojas finišam, taču ir arī redzama pretestība, kas to var pārcelt vēl uz vairākiem gadiem. Turpin Zandozola valoda. Iepakojuma depozīta sistēma nozīmē atgūt par iepakojumu samaksāto naudu. Izlietoto vairs nevajadzīgo preces iepakojumu nodot atpakaļ veikalā vai īpašā pieņemšanas automātā un saņemt pretī naudu iepakojuma vērtībā. Šāda depozīta sistēma darbojas daudz vietā Eiropā un arī pārējās Baltijas valstīs. Latvijā vēl līdz pavasarim depozīta sistēmas ieviešanai bija liela pretestība, taču šis virziens strauji mainījās. Pavasarī internetā sāka parādīties kampaņas, kas mudināja Latvijā ieviest nevis tādu sistēmu, kā darbojas jau citur, bet līdz šim nebijušu sistēmu paplašinātu atkritumu šķirošanu. Pret Eiropā jau pārbaudīto sistēmu iebilst atkritumu pārstrādātāji. Mēs gribam pateikt, ka mēs neatbalstam klasisko depozīta sistēmu, jo mēs uzskatām, tā ir novecojusi tehnoloģija, jo pārstās tehnoloģijas ir gājušas priekšu un acīm redzot politiķiem nav izpratnes par atkritumu sastāvu. Pretējās domās ir pārtikas uzņēmēju federācija. Ja Saeimā atkal sāksies šīs nepārtrauktās debates par paplašināto vai vēl kādu, bez šaubām, ka tas ievilks daudzu gadu garumu atkal visu. Mēs esam par to, lai sāktu pašlaik ar dzērienu iepakojumiem, jo viņi ir visvairāk dabā piesārņojumu rada. Lai sistēmu ieviestu, jāveic izmaiņas iepakojuma likumā. Saeimas tautsaimniecības komisijas vadītājs norāda, ja pirms otrā lasījuma likuma projekta pieslīpēšanai bija iesniegti 16 priekšlikumi, pirms trešā lasījuma iesniegti 83. Komisijas vadītājs Jānis Vitenbergs norāda, priekšlikumi ir samudžināti nāk no dažādām nozerēm un dažādām partijām. Cik priekšlikumu iesniegus Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrija, tas parlamentārais sekretārs Artūrs Toms Pleš nevar nosaukt, taču norāda, ka ministrijas mērķis ir likums, kas ļautu nākotnē depozīta sistēmā pieņemt plašāku iepakojuma atkritumu klāstu. Gan es no savas puses, gan es zinu kolēģi arī no attīstībai par frakcijas, mēs cīnīsimies par to, lai panāktu to, ka sistēma tiešām ir pārdomāta, tā ir modernāka un tā ir uz nākotni un uz vides ilgspēju vērsta. Atbildīgā Saeimas komisija depozīta sistēmas izveidi šodien atbalstīja un ir gandarīti, ka izdevies pierunāt sarunu partnerus sistēmu ieviest nevis 23. Gadā, bet gadu ātrāk. Un mēs tādā ziņā gadu esam nokaulējuši, un šobrīd tas ir 22. Gads, kad depozīta sistēma ir jāievieš Latvijā. Visi 83 iesniegtie priekšlikumi komisijā izskatīti, bet galvārds vai ieviest atkritumu depozīta sistēmu un kā to darīt, tuvākajā laikā vēl jāsaka Saeimai. Zandozola Balodīngus Graudiņš, Latvijas televīzija.